Re, viss ēters ir te! Un viens no notikumiem, par daudziem esam šorīt stāstījuši, bet viens no tiem būs šovakar Doma baznīcā, kad izskanēs 91. Gada barikāžu aizstāvju atceres dienā veltīts koncerts Laika liecība lūkšana. Barikāžu laiks, tas ir spilgts un neaizmirstams apliecinājums un pierādījums Latvijas cilvēku gara spēkam un nesalaužamajai pārliecībai un ticībai Latvijas neatkarības atgūšanai. Un koncerts Laika liecība lūkšana ir atgādinājums ikvienam, cik Latvija mums ir svarīga. Un vairāk stāstīs žurnāliste Ilze Strenga. Jauni cilvēki, kuriem pār 20 aktieris un režisors Gerts Lapoška un dzejnieks Kirils Ēces barikādēm veltītajā koncertā Laika liecība – lūkšana, aktieri Baibas Brokas un Matīs Ozola runātajos tekstos ielikuši atmiņas no barikāžu laika cilvēku stāstiem. Emocionālās detaļas atsauc atmiņā trauksmaino laiku. Ko Kirils darīja, viņš mēģināja savā galvā arī tās iztēles gleznes kaut kā mēģināt restaurēt un iztēloties, un tā viņš tos tekstus tapināja, un tas tomēr ir par Latviju šobrīd un par, arī dzen par Ukrainu. Arī jauni, arī vecāka gadu gājuma, man vecuma vienkārši apstājamies, atceramies, padomājam un novērtējam, kas mums pieder šajā brīdī un cik tas bija bīstam, cik tas bija nezinām. Koncertam izvēlēta mūzika, kurā skan lūkšana arī ukraiņu valodā. Tieši mūzika ir tā, kura iznīcību piepilda ar garīgo spēku. Un atkal doma vēlvēs skan ukraiņu dižgara Valentīna Silvestro skaņdarbi. Ukraiņa šodien spēja būt, kā mēs to redzam, ļoti, ļoti drosmīga. Un tā ir patiešām visdrosmīgākā tauta pasaulē. Tauta, kuras gara spēkam vēl nav nolaistas asinis tik daudz, kā tas varbūt ir daudzām citām tautām. Jā, mēs visi no Ukrainas varam ņemt piemēru un smelties iedvesmu arī viņu tiešām ģeniālajā mūzikā, tādā, kāda tā ir Valentīna Silvestrova daļradē. Godīgās sajūtas, ko mēs tagad restaurējām pēc šīm barikādēm, ka viņas ir tik pašaprotams šodien un tik patiesas un tik īstas, ka tur nevajag meklēt kādu vārdisku apliecinājumu. Un tas vienkārši mūsos vibrē šobrīd. Kopā mēs izdzīvojam tautas dzīvi, kopā kopjam savu Latviju un vienojamies kopīgā lūkšanā. Ar tādām izjūtām izskanēs koncerts Domā. Varbūt, ka tajā brīdī es pati biju tik jauna un nesapratu īsti līdz galam, kas notika, kā notika. Es biju savās dzīves jaunības notikumos, iemīlēšanās notikumos un paralēli notika tas. Un šobrīd man tas liekas kā tāds, ka man jāaiziet vēlreiz tas aplis cauri, lai pa īstam saprastu un citādā veidā izdzīvotu tos notikumus. Uz barikāžu atceršu koncertu 20. Janvārī 7. Vakarā Doma baznīcā aicināts ikviens. Ilze Strenga, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.